Re, viss ēters ir te. Bet no šobrīd gan turpinot par politiku un tepat par Latviju, arī par labklājības nozari tajā skaitā. Jā, kolēģi, palīdzību Ukrainas bēgļiem arī noteikti. Mārdera, labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītāji, jau nākamnedēļ aprit 90 dienas, kopš Latvijā ieradās pirmie kara bēgļi no Ukrainas, un arī šīs dienas ir termiņš, kad beidzās sākotnēji plānotā palīdzība, uz ko var cerēt. Turpmāk, atrodoties Latvijā, Ukrainas bēgļi vaicāšu labklājības ministram Gatiem Eglītim. Labrīt, un par kādu palīdzības formu ir domāts tālāk Ukrainas kara bēgļiem? Labrīt, jā, un šodien ir Saeimā ļoti svarīga diena, tad Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā tiks, es ceru, tiks atbalstīts priekšlikums, kas paredz, ka caur mājokļu pabalstu, vai, teiksim, ar mājokļu pabalstu palīdzību varēs sekt arī izdevumus, kas ir, nu, piemēram, mājoklis arī tātad gan viesunamos, gan dienesta viesnīcās, ja, mājokļi, jo līdz šī mājokļu pabalsts bija saistīts tieši ar dzīvojumo, nu, tā kā dzīvokli, tad tagad mēs paplašinām to tvērumu un tad pašvaldības sociālajie dienesti varēs apmaksāt arī uzturēšanos, tātad, kā es minēju, dienesta viesnīcās un tā. Tā kā es domāju, tas būs labs risinājums papildus tam, kas jau ir nolemts attiecībā uz pabalstu mājsaimniecībām, kas uzņem Ukrainas bēgļus, tātad šie 100 eiro pa pirmo personu un tad 50 eiro pa nākamo līdz 300 eiro. Šīs divas opcijas, būtībā vēl trešā arī īres līguma, arī kurus tad atmaksā caur mājokļu pabalstu. Es domāju, ka risinājums, varētu teikt, ir atrasts, viņš varbūt ir mazliet sarežģītāks sociālajiem dienestiem administrēt, bet kopumā, nu, neviens nepaliks, teiksim, tā uz. Vai jums ir ziņas, vai ir liela Latvijas iedzīvotāja interese izierēt cilvēkiem? Cik daudz cilvēku pieteikušies šim pabalstam, kur maksimālā summa ir 300 eiro par Ukraiņu izmitināšanu? Mēs apkopojam tādu informāciju, es jums nevarēšu pateikt tagad konkrēts, bet interese ir, protams, jā. Un varbūt kāds ir tās pašas nepieciešamākās un aktuālākās vajadzības Ukrainas bēgļiem, par ko viņi jūs vairāk šeit interesējas? Nu, protams, cilvēki uztraucās par savu nākotni un viens noteikti darba iespējas un ir Latvijā novadi un pilsētas, kur varbūt šis darba iespējas ir mazākas, ne, nu, tad ir, protams, jautājums, nu, kā dzīvot, izdzīvot un, nu, kādu laiku, visticamāk, viena lielai daļai no bēgļiem būs jāpaļaujās uz sociālo atbalstu, jā. Tā kā jūs ministrijas pārziņā arī nodarbinātībā, jums ir kādas ziņas, kā Ukraiņu bēgļu ierašanās ir ietekmējis šo darba tirgu? Visnotaļ pozitīvi un mēs katru nedēļu redzam savu būtisku kāpumu, tātad Ukraiņas civiliedzīvotāji, kas iesaistījušies darba attiecībās un mēs to vērtējam ļoti pozitīvi. Un es domāju, ka šis skaits arvien pieaugs, ja, jo sākotnēji arī daudz bija vēl tādā nogaidošā situācijā, vēl domāju, nu tie 3 mēneši, 90 dienas, kas saka, nu ir valsts apmaksāt, bet tagad jau, kad daudziem tojās šis termiņš, nu saprot, ka varbūt ir aktīvāk jāmeklē arī darba iespējas. Un, tā kā mēs varbūt, kur ir tie darbiņi, kuros visbiežāk varam sastāt Ukraiņus? Tie ir pārsvarā, nu, pakalpojumu sektors, tiks viesmīlība un tā. Un, ja mēs atgriežamies pie notikumiem Latvijā, jūs teicāt, no septembra būs paredzēta pensiju indeksācija. Vai tā tiešām notiks? Jā, nākamā nedēļa valdībā otrdien vajadzētu būt, ka mēs šo likumu projektu atbalstam un, nu, tālāk jau Saeimas lēmums. Vai jums ir kāda aprēķina, par kādu summu varētu tikt pensijas indeksētas? Nu, tie varētu būt vismaz 10%, vismaz 10%. No summas, līdz kurā indeksē, tas ir 400? Tie varētu būt aptuveni 500 eiro. No 500 eiro? Nē, 500 eiro ir tā indeksējamā daļa. Tā. Jūs arī pats vēl nesen Saeimas deputātiem prezentējāt ieceres vai atbalstu sociālā jomā un arī par to, ka tiem pensionāriem, kuru pensija nepārsniec 500 eiro, būtu iespēja saņemt tā dēvēto 13. Pensiju. Cik tālu ir pavirzījies šis projekts? No savas puses mēs esam piedāvājuši koalīcijai šādu pabalsta veidu, bet, kā jūs esmu minējis, mēs vēl neesam panākuši koalīcijai vienošanos, ka, nu, ka šāds instruments būtu piemērojams. Un kādas cerības vienoties? Nu, redzēsim, kāda būs budžeta situācija. Protams, ka tā ir cīņa ar citām nozarēm, ja, tātad, jo, nu, mums gan ir skolotāju algas, mediķu algas, iekšlietu sistēma un tā tālāk aizsardzības sistēma, jo katrs šāds atbalsts kādai sabiedrības daļai, protams, maksā arī budžeta līdzekļus.
dienu no dienas redzam inflāciju pieaug, pakalpojumu preces kļūst dārgāks, vai es domājuši arī par atbalstu kādām citām iedzīvotāju grupām nākamkad, kas varētu būt? Jā, visticamāk, nu, mēs uzskatām, tad viens risinājums ir minimālā alga, kas palīdzēs tieši cilvēkiem ar nu, mazākiem darba ienākumiem. Ja? Tātad cilvēki, kas ar minimālo algu nu, līdz 1000 eiro teiksim, tajā diapazonā, tad nākamgad mēs noteikti gribam celt minimālo algu būtiski. Par, atgādniet vēlreiz par kādu summu? Nu, tie varētu būt vismaz 600 eiro tātad, nākamgad. Mēs vēl nezinām, vai 1. Janvāra? No 1. Janvāra, jā. Un cik atpēni vajadzēs Labklājības ministrijai budžeta līdzekļus papildus klāt? Interesanti, ka minimālās algas celšana parasti ir ar pozitīvu fiskālu ietekmi, ja, jo ir šī daļa, teiksim, no 500 līdz 600 eiro, kas bieži vien ir pelēka ekonomikā. Ja, teiksim, šī daļa bieži vien tiek samaksāta aploksnēs nu, Latvijā, un šī daļa attiecīgi tiek legalizēta, ja, un no tās tiek maksāta.